Šodien kalendāri ir super dāsni, ir maska, ir lopu spīdums, laikam tas ir spīdums, vai ne? Jā. Ir skrops tuša. Un ir kā acvēns, tāds acvēns zīmulīts. Solos uztaisīt man rokas šodien. Šefs pufaus es esmu. Kas būs? Eggsuflē? Nē, būs garšu ceļojums. Saldējums, ja? Jā. Oliņa ar Svetlānu. Biespienu ar medu ēdīsiet? Ar medu? Ar medu nē. Protams, ka nē. Ko uztaisīt, kad mājās nekas nav? Baklažānu dipu ar čili riekstiņiem? Jā. Baibu saka, jā. Ok, tad būs baklažānu dips. Es šobrīd malkoju savu rīta kafiju. Bērni skatās aitiņu šonu. Jā. Matildēta brokastiņas vēl. Un šodien mums ir skoliņa. Principā parastā ierastā rutīna. Es vispār bišķiņ sajāst, mums nav ierastā rutīna, jo es aizvedu Matildes skoliņu un nesēju uz treniņu šodien. Tad ir mana diena, bet nu, pat cik tāpat nekur nevar iet, es nekur neiešu arī. Un būs, man būs treniņš un mājas visticamāk. Matilda ir bišķiņ par daudz atskatījusies multenis, un tāpēc ir kašķis tagad vienmēr, kad multenis tiek izslēgts. Un šķiet, ka YouTube vēl neesmu, bet Instagramā esmu jau vairākas reizes stāstījusi par Gega autiņbiksēm. Un Gega autiņbikses ir ne Latvijā ražotas, bet Latvijas startups. Un jā, viņi ražo autiņbikses, kuras var pasūtīt internetā. Un autiņbiksēm var izvēlēties piegādas vietu arī. Viņi gan piegādā uz mājām, gan uz tavu pikapu punktu tuvāko, ja tu neesi pieņemsim mājās tajā brīdī. Bet foršākais ir tas, ka tu arī viņiem var ne tikai vienreizēji nopirkt autiņbiksīšu paku viņu mājaslapā, bet arī abonēt tos. Un tad jums tur man šķiet varēja ieklikšķināt, cik bieži un cik daudz pakas tu vēlētos, lai tev piegādā, bet tātad tu vienkārši saklikšķini visu tā, lai tev par to vairs nav jādomā. Nu, lūk, un autiņbikses nāk visādos izmēros, gan klipsējumās, gan tā kā biksītes. Mums šobrīd mājās ir tikai biksītes vairs palikušas, jo mēs vairs neizmantojam parastos. Un tā kā šobrīd arī Matilda izmanto pampers, mēs sūtam arī XL 6 izmēru, jo viņi naktī liek pamperīšus. Francītim šobrīd 4. Uz katriem no pamperiem virsū ir dažādi zīmējumi. Atceros, trešajiem pamperiem bija kūciņas, un tagad ir raķetītes, un piektajiem ir skrējritenis, un tiem, kas ir Matildai, tiem ir čau! Un tiem, kas ir Matildai, tiem ir koferīši. Un tas viss atbilst tur doma apakšā. To jūs varat atrast manā Instagramā. To viņa doma, kāpēc tādi zīmējumi ir tieši uz šādiem pamperiem. Bet vēl ir viena lieta, kad pampernā gan melnbalti, gan krāsaini. Šos pamperīšus var krāsot. Mēs vienreiz mēģinājām krāsot ar flomīšiem, bet tie flomīši bija tie, kas ūdenī šķīstu, kā ar tiem baigi labi nevar, bet ar parastajiem gan var sakrāsot un pēc tam vilkt. Čau, Franci! Nu, lūk, un visiem droši vien interesē, kā viņi, cik viņi daudz uzsūc vai nelēš garām. Mums vēl nav un bijis neviens, viens aksidents Francim ir bijis, bet tas ir daļ tā, ka viņš ir puika, nevis meitene. Daļ tā bija aksidents. Bet, nu lūk, un viņi ir mīksti. Viņi ļoti labi uzsūc. Francis
parasti, nu kā, viņš iet gulēt 9:00, mēs viņam uzliekam pamperu ap tiem 9:00, un tad ap 9:00 rītā ņemam nost. Nekad nav bijusi nekāda avārija. Viņš tās 12 stundas mierīgi izturs, domāju, ka var varētu ilgāk, bet nu, vienkārši fiziski viņš jau ir pilns, ja tad ir jāmaina uz jaunu, bet jā, nu man liekas, ka šitie pamperīši superīgi, un mēs esam ļoti priecīgi, ka šādi pamperi eksistē. Ko tu tur esi dabūjis? Matēsie! Tik mīļi Matilda man no istabas ziņo, ka viņa hatās ar man cita, lai viņš nenogāžās. Čau! Čuskā! Čuskiņš! Nogāsties! Tev spodiņu nevajag, ja tēziet? Nē, es skatuju zeķu. Mums nav lāzgījums. Nav gādos. Es skatūrās klāpīšu. Acīju skatūs tevi. Es skatūs. Kur? Tās mīlestabā. Jā. Jā. Ak, tā nav mīlestabā. Kas taču tā ir? Tā ir barmāja. Tā barmāja. Tavs dzīvoklis? Jā. Tā barmā. Šobrīd dodos mājās pēc treniņa. Esmu nopirkus dāvanas Matildas skolotājām skoliņā. Tas nav nekāds tāds dāvanas, tas vairāk ir pilnīgi netradicionāla dāvana tāda. Es vēl nestāstīšu, es nezinu, kurš tur no skatās no turienes mani un tā. Bet es pēc tam parādīšu kādā nākamajā vlogumu video vai aiznākamajā, redzēs, kā man sanāks. Bet jā, tas ir dodos mājās, jo man vairs nav, kur ieiet, vienīgi man ir. Sneaky doma ieiet kalvē, varbūt kādu krosānu vai kafiju. Ir vakars, mēs ēdam picu, visi. Arī Frans ēd picu un arī Matilda ēd picu. Un mēs gribamies draugus. Man liekas, ka labākais Ziemassvētku vakars ever. Un šitās picas, šī nav nekāda reklāma, bet picas no Zefīra.